47% vecmanieki jūsu darbu vērtējot pozitīvi. Un, kā sacīja aptaujas veicēja SKD spētību centra vadītājs Arnis Kapčiņš, ka tik augst vērtējumi pilsētu vadītāju darbību citur Latvijā neesmu novērtēt. Mans jautājums ir tāds. Pašam par sevi, jo jums ir grūti tā kā spriest un vērtēt, un tāpēc vajadzētu. Kas cilvēkam ir jādara, lai citi viņu paveiktu to vērtēt augstu? Jāstrādā. Jāstrādā. Jāstrādā, jādomā, jāveido komandu, jāpilda solījumi, jāstrādā. Pašam jābūt pārliecībai un citiem jārada pārliecība, ka mēs virzamies uz priekšu un ka mēs progresējam un tas ir cilvēkiem jājūt un jāredz. Jo tīkli strādājot jau te nekādi burbuļu pūšana neiet cauri. Nu, tā man liekas, pie tam, nu, tas vērtējums, paldies, protams, Ventspilniekiem, bet tas vērtējums, protams, jāņem vērā arī, nu, tā milzīgā kampaņa, kas te, faktiski iet visu laiku. Brīžiem milzīgā augstā līmenī, milzīgi zemāk, bet līdz ar vēlēšanu tuvošanos jūs redzat, ja, mans uzvārds atkal tiek locīts priekšā aizmugurē, manu viedokli, man pausa neļauj, ja. Vienalga, vai tas būtu de facto, vai tas būtu nekā personīgi, vai tas būtu kādas TV ziņas, LNT TV ziņas, pirmais valsts kanāls ziņas, vai tas būtu TV 3. Lemberga viedokļa tur nav, bet pa Lembergu runā. Nu tad vienpusēja politiska propaganda, kas runā, ka šie kanāli ir visi pēc būtības angažēti, jo, ja viņi nebūtu angažēti, tad viņi dotu arī izteikties man. Un, ja arī man kāds pajautā, tad no 10 teikumiem atnāja pusteikumu, ja, to, kas viņiem ir izdevīgi. Nu, un parasti jau kampalē ar kaut kādiem veciem izrāvieniem no teksta konteksta. Nu, tā kā šajos apstākļos, protams, tas ir droši vien labs rezultāts, bet nu vienmēr var būt labāks rezultāts, ja. Vienmēr var būt labāks rezultāts. Jā, mums ir skaidra darbības, ko mums jādara nākošgad, un tas uzsvars ir uzņēmēja darbības attīstība, lai būtu nodarbinātība un lai būtu tas algu līmenis augsts, līdz ar to arī pensiju līmenis vidējais būs arī turpmāk stingri virs Latvijas vidējā. Un nākošais ir palīdzēt tiem, kuriem ir grūti, bet tikai tiem, kuriem ir grūti, nevis vienādi visiem neatkarīgi no ienākumiem, tāda pieeja mums nav. Mūsos ir maz bolševisma. Kaut gan es pats esmu bijis kompartijas biedrs, bet es tādu kliņķeru darīšanu visiem pēc kārtas es nekad neesmu atzinis. Pats es esmu makšķernieks. Ir daudz interesantāk ir pašam ar makšķeru noķert to zivi. Tas ir cits gandarījums, nekā, ka te uzdāvina kādu zivi. Ja? Nu, tā vēl tev jāsmaržo viņa kādas kvalitātes. Ja? Kad tu pats noķer, tad tu zini. Es noķeru tikos un zini, ka viņa ir svaiga vai cik ilgi stāvējusi, cik stundas. Ja? Nu, protams, ka tā ir komanda un mūsu, arī mana tā pieeja, ka maksimāli iesaistīt Ventspilniekus. Nu, kaut vai šis te aktivitāte mazuļiem draudzīga pilsēta, ja, kad tu pie 400 priekšlikumi, ja, un viņi visi tiek izskatīti, viņi visi ir izskatīti, ir noteikti izpildes termiņi, atbildīgie, nu, tur, kur var izpildīt. Ja. Viss sarežģītāk ir medicīna. Ir atsevišķi problēma gadījuma medicīniska rakstura, un tur vajadzīgi ir ļoti individuāli specializēti mediķi, un kad mēs sākām interesēties, izrādās, ka tādi mediķi ir viens, divi Latvijā, uz visu Latviju. Loģiski viņi nenāks dzīvot un strādāt Ventspilī, līdz ar to, bet nu, tur slimnīcā ir nu, jābūt komunikācija, slimnīcā, poliklinikā, lai palīdzētu māmiņai nokļūt pie tā daktera, ja tas ir vajadzīgs. Ja. Jo katrs gadījums ir unikāli svarīgs,
Jo katrs bērns ir unikāli svarīgs attiecīgiem vecākam. Tā nav statistika, ja? Statistika ir tad, kad tur kāds kaut kur kaut kas notic, bet tā, ka mēs runājam konkrēti katrai ģimenei, katrai māmiņai, tētim, tad tas bērns ir unikāls. Un nav vajadzīgi 10 bērni, pietiek ar vienu jau. Jā. Nu, lūk, tā kā arī tas ir tas darbības virziens, ko mēs nākošgad turpināsim. Nu, lūk, ceram, būs Ventspilnieku atsaucība. Nu, nākošgad vēlēšanas, tā kā tās jau būs tas radītājs, jā. Socioloģija laba lieta, bet vēlēšanas jau ir īstās, jā.